Labdien, ar jums Žanna un internetu vienklāsts ieicu, lai es šodien pagatavošu mēnu sāknes salātus. Tā mēnesa aknas man vajadzēs savā eļļā. Šīs aknas ir ļoti garšīgas, majonēze, olas vārīts, vārīt gurkānu, vārīt kartupeļu un žāvēts piens. Nu, zaļam. Tagad dēliet likšu uz galda un visu sagriezīšu. Kā vienmēr savam tiku uzsākt cels, bet vienmēr velku cimdus. Man tā ir redzēt un patīk. Sākšu ar plūmēm. Un tā sīki sagriezīšu. Šīs plūmes ir ļoti labas, viņas ir bez kauliņa un tik tiešām garšīgas, tāpēc arī salātiņas sanāk garšīgi. Nu, vienai porcijai vajadzētu kādas, varbūt 3-4 plūmes. Tagad to visu likšu atsevišķos plūmes. Sakapāšu zaļumus. Man tie lociņi pēterisi arī var pielikt klāt dillītes vai arī kāds cits zaļums, kurus garšo. Un tā sīks un grīt. Nu, zaļums jau arī var ņemt vairāk vai nezināt, tas jau ir kā kuram garšo. Tā. Tagad lielā kodā uz rupjā trīdus arī vairs vārīs burkāns. Burkāns vārīs tās ūdenī 15 minūtes. Nu, jāskatās tā, lai burkāni mīksti gatavi. Arī pārliek atsevišķā trauciņā. Kols arī jau iepriekš ir novārīts. Vārī 10 minūtes. Un arī tagad arī vairs uz rupjās rīdus. Es te atdalīju baltums no dzeltnēm, lai sanāk smuka kārtot. Olas dzeltums arī vēl. Arī var ar dakšiņu viņus saspiest vai ar nazi sagriezt. Tā, nu liek, visi arī gatavs man visi produkti. Tagad sākšu kārtot. Ā, tā, vēl mēnes aknas atvēršu vaļā. Tā no sākuma viena malītā. Jānolēj lieka eļļa. Un to mēs nemetam ārā, jo eļa mums vēl vajadzē. Un tagad redzu, ko viegli ātri var atvērt šo bunžiņu. Šīs te mēnes aknas ir tik tiešām ļoti garšīgas, smaigas. Tā izmantošu konditorijas maisiņu. Rieks majonēzi. Nokiezīšu mazu galiņu. Ja man būtu ērtāk, es ieliku glāzi vai nu kādā citā traukā. Jūs varat likt, ka mums ir ērtāk. Šī majonēze ir salāta, var jau arī kādu citu, vai arī pašiem pagatavot mājās. Tā, tagad uz šķīvja kārtošu smuku salātus. Man te ir tāda formiņa, konditorijas aplīts. Un ar to eļu, ko nolēju no mēnesa saknā, es ieziešu visas formas maliņas. Tā, tagad kārtoju lieku iekšā kartupeļus. Kā lieku uztaisu tādu majonēzes restīti. Var jau arī ar karoti. Bet nu pat cik tie salāti ir trekni, jo mēnesa pat par sevi ir tik trekna. Tāpēc es tā pamazām lieku tā. Burkāniņus, tagad atkal majonēzi. Un nedaudz dakšiņu saspiežu mēnesi aknas. Lai tie gabaliņi nebūtu pavisam sīki, lai tādi vidēji. Un uz porciju liek kāds 20 grams, jo tas ir pilnīgi pietiekuši, kā jau iepriekš minē, ļoti sātīgs aknas. Virsū lūmes. Tieši plūmes un sakapāt zaļuma dod tādu ļoti bagātīgu garšu, teiksim. Tie salāk tiešām tā kā restorāna ēdienas sanāku.
par iesvaru majonēzi. Tagad var izvēlēties vai nu likt uz dzeltenu vai nu baltumu. Kā vēlās to nobeigt augšanu. Tā, karotu piespiežu. Atkal zaļums. Principā kārtot var kā nu vēlās tās kārtas. Tagad atkal majonēzi. Pa visu olas baltumu. Arī piespiežu, lai tās kārtas turās. Ja taisi vairāk porcijas, tad principā var augšņu vienu uztaisīt tā kā aiz olas baltumu, otrā dzeltumu, lai būtu smuki tādi. Tā, un tagad piespiežot smuki ceļ uz augšu formīm. Pēc pateicoties eļai, visi salātiņi smuki izslīd ārā. Smuki sanāca. Un tagad tāds majonēzes pilnās pētersiļu lapiņu. Nu, te jau kā kurš jau. Tālūk, mēnes apmas salātiņa gatava. Nu, katrs var kļūt par šefpavāru. Video recepte topa sadarbībā ar internetu veikalu ķēcis.lv. Visu piedarumu, kā arī pārtika, tika iegādāta internetu veikalā ķēcis.lv. Nu lūk, man atliek novēlēt labu apetīti, lai jums veicas!